Re! Viss ēters ir te! Atzinību par aizvadītā gada sasniegumiem zinātnē Latvijas Zinātņu akadēmija piešķīrusi Ērika Handberga un Jurģa Jansona informatīvi bagātiem un aizraujošajiem stāstam par to, kas pētnieks piesaista mežam un mežu tā pētniekiem. Grāmata Silavieši sagatavot un izdot par godu Latvijas Valsts Mežināts institūta Silava dibināšanas 75. Gadskārtai. Grāmata ir veltījuma šodienības un tālredzības būtiskiem piedāvājumiem, lai es jebkurā mežā varētu justies kā tēva mežā, kā tālredzīga saimnieka mežā. Tā par šo grāmatu izsakās tāds līdzautors Ēriks Handbergs, kurš atzīst, ka ar vairākiem pārtraukumiem pagājuši vairāk gadu līdz grāmata tapusi gatava. Šī grāmata ir viszinātniskākā manā daudzu gadu grāmatniecības praksē. Un es, ka man piedāvāja līdzdarboties grāmatas veidošanā, es kādu mirkli domāju, vai es to spēšu. Caur Silaviešu un viņu draugu stāstiem grāmata iepazīstina ar plašu informatīvu materiālu par institūta darbību un svarīgākiem notikumiem pēdējo 25 gadu laikā, reizēm pieskaroties arī senākiem notikumiem un atziņām. Veidojot grāmatu, autori tiekoties radošās sarunās ar institūta cilvēkiem, veikuši daudz jo daudz intervijas. Ir apmēram 800 vairāk cilvēku apkopoti, pieminēti, citi vairāk, citi mazāk. Tur ir aprakstīti vairākums no mūsu pašreizējiem zinātnes virzieniem interviju formā un atmiņu formā un ir samērā daudz bildes. Ērika Handberga daudzu gadu rakstīšanas praksē klajā laistas 62 grāmatas, šī esot vissmagākā. Grāmata svēr 2,5 kilogrāma. Un tad, kad mēs ar Jurģi rakstījām autogrāfus visiem tiem, kam grāmatu Silavas jubilējā dāvināt, tad mēs vairākas stundas autogrāfējām un beigās secinājām, ka šodien esam autogrāfējuši pustonnu grāmatas. Līdz pēdējiem brīdiem nedomāju, ka sanāks tik ļoti bieza tā grāmata, bet tad, kad mēs salikām kopā visu, ko kolēģi ir gatavi pastāstīt par sevi, tad sanāca šāds izdevums. Smaguma jēdziens jau ir arī vērtības jēdziens, tad man liekas arī, ka no tāda viedokļa, no zinātniskā viedokļa, tad arī vissmagākā arī ir tādā nozīmē. Grāmatas autors stāsta, ka izdevums būs saistošs ikvienam, kurš interesējas par mežiem un to vērtībām. Tāsot veidot tā, lai būtu interesanti jebkuram, arī tiem, kas ir tālu no zinātnes un pētniecības. Nākamā grāmata par institūtu tapšot tikai pēc 25 gadiem, prot uz iestādes 100 gadi. Ulds Birziņš, Mārtiņš Prieškalns, Latvijas televīzija.